Re, viss ēters ir te! Jā, bet turpinot ziņas par to, ka imitējot divu lidmašīnu sadursmi Liepājas lidostā aizvadītas pilna apjoma krīžu situāciju pārvarēšanas praktiskās mācības. To dalībnieku skaits, ieskaitot attālināti iesaistītos, pārsniedza 800. Šis bija pirmās šāda mēroga mācības Liepājas lidostas vēsturē. Turklāt neviens policists, mediķis, ugunsdzēsējs un zemesargs iepriekš par mācībām nebija informēts un uz izsaukuma devās kā uz īstas katastrofas seku likvidāciju. Liepājas lidostā ceturtdien priekšpusdienā bija vērojama liela rosība. Līdzās pasažieru terminālim atradās lidsabiedrības Air Baltica lidmašīna Airbus 200-300, kas pēdējā laikā šeit nav bieži sastopama parādība, jo regulārie reisi uz Liepāju šobrīd nenotiek. Tāpat lidostas teritorijā un ap to pulcējās vairāki vīri formas tērpos. Viņi visi bija šeit ieradušies, lai piedalītos krīzes seku novēršanas mācībās. Tiek imitēta situācija, kad lielais Air Baltica gaisa kuģis Airbus 220 sēžās un priekšā ir izbraukusi mazā Air Baltica treninga četrvietīgā lidmašīna, ja, un notiek šāds sadursmes. Būs ko glābt, būs ko nu, visiem dienestiem, ja, tad sākot ar mūsu ugunsdzēsējiem, kas pirmie trauksies palīdzēt lidos darbiniekiem, kuriem ir speciālas lomas šādā situācijā, tad protams, tad Vugd jau traucās pie mums, NMPD traucās pie mums, ja, policijas, abas Liepājas un valsts policija, slimnīca iesaistīta lielā mērā. Air Baltica tieši Liepāju par šādu apjomīgu mācību norises vietu bija izvēlējušies, jo šajā lidostā bāzējas lidsabiedrības pilotu akadēmija. Pilotu akadēmijai, kas veic mācību lidojumus ar mazām lidmašīnām, arī savu plāni ārkārtas situācijās, kā rīkoties. Un tad kombinācijā varējām ar vienu šāvienu te vairāk zaķus trāpīt, un tad varējām vingrināt ne tikai Air Baltica plānus, Liepājas lidos plānus, pilotu akadēmiju sagatavotību un, protams, arī pārējos dienas. Mācībās līdzās operatīvajiem dienestiem statistu lomās iejutās Air Baltica darbinieki un Rīgas Stradiņa universitātes studenti, kuri tēloja lidmašīnas pasažierus, tostarp 15 no viņiem arī cietušos, kuriem pēc sadursmes bija nepieciešama steidzama palīdzība. Tāpēc turpat līdzās lidmašīnai tika celtas armijas mediķu teltis, kurās cietušos ievietoja līdz brīdim, kamēr ātrā palīdzība vēl bija tikai ceļā. Mācības bija organizētas interesanti, maksimāli pietuvinot dzīves scenārijiem, lai arī, teiksim, visas dienas varētu, kā sakt, sajust to garšu sev mutē. Tas ir arī mērķis, ka tieši tie cilvēki, kuri ir iesaistīti operatīvajā darbā, viņi neko nezin, kā tas notiksies, kad tas notiksies. Iesaistīto operatīvo dienestu darbību eksperts vērtēja pozitīvi. No viņa sacītā izriet, ka ieradušies notikuma vietā visi pietiekami ātri un savu darbu paveikuši profesionāli. Nākamās krīzes seku novēršanas mācības Liepājas lidostā gaidāmas pēc gada, bet tik plaša mēroga kā šīs pēc diviem. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.